devās Guntis Mēsters. Prezidenta pils šobrīd ir katastrofālā stāvoklī. Ēkai plaisā sienas, iekštelpās no griestiem krīt apmetums. Un tas jau apdraud gan cilvēku veselību un pat dzīvību. No šodienas pilī sāksies vērienīgi rekonstrukcijas darbi. Vēl saimniekojot pilī, prezidenta kancelejas darbinieki rētas telpu sienās centās maskēt pa virs uzliekot kādu mākslas darbu. Kādā istabā plaisa ir tik dziļa, ka tajā var paslēgt pils atslēgu. Savukārt reiz krāšņajā Baltijā zālē oficiālo vakariņu laikā esot nokritis apmetums. Katastrofālā stāvoklī arī plašā svētku zāle, kurā Kārlis Ulmanis valsts dibināšanas 20. Gada dienā uz vakariņām bija ielūdzis teju 2000 viesu. Patreizējais valsts prezidents Andris Bērziņš ar svītu ir pārcēlies uz pagaidu mājvietu Melngalvju namā, un tagad pilī rosās strādnieki. Šis ir tāda darba rīka komplekts, kas paredzēts zeltījuma kulēšanai. Te ir pat arī zelta lapiņas. Tad, lai pavisam drīzā laikā Rīgas pils iemirdās jaunās posmē. Tuvāko gadu laikā Rīgas pili gaida sarežģīti remonti. Tad tiks atsekt kārts pēc kārtām, slāņi pēc slāņiem, un tad tikai tiks precīzi līdz galam izstrādāts projekts jau detaļās, un tikai tad mēs izredzēsim, ko ir jārestaurē, cik lielā apmērā. Sirds līksmo svinīgajā darbu sākšanas pasākumā atzina eksprezidenti Guntis Ulmanis un Valdis Zaklers. Abi bijušie pils saimnieki atzina, lai arī runas par rekonstrukciju sākās jau 1995. Gadā, tālāk par tām nebija tikts. Es ļoti gribētu, lai mana sirds līksmo arī rīt, nākušgad un visu to atpušo laiku, līdz pils iegūs savu galīgo veidolu. Latvijas ēkas numur 1 simbolisko jēgu un piepildību. Rīgas pils rekonstrukcijas un restaurācijas pirmā kārta pašlaik ir viens no lielākajiem investīciju projektiem, kuru pasūtītājs, organizētājs un finanšu resursu piesaistītājs ir valsts nekustamie īpašumi. Priekšpils rekonstrukcija izmaksās 21,78 miljonus latu. Guntis Mēsters, Juris Bindars, TV3 ziņas. Rīgā atklāta arī padomju režīmu upuru piemiņas memoriāla otrā kārta.